Visātrāk dzērienu taras depozīta sistēmai pielāgoties spējuši gan lielākie dzērienu ražotāji, gan veikalu tīkli, kā Rimi vai Maxima, kuros jau no māja sākuma netika pieņemtas nemarķētas dzērienu pudeles un skārda buņģas. Mazāk veikalu, piemēram, LV tīklā, norāda uz sistēmas operatoru nespēju pietiekam saulēcīgi izvest nodošanas punktos uzkrāto taru. Vēl arvien ļoti daudzos veikalos ir lieli apjomi ar tukšu taru. Mums ir jāgaida loģistikas transports, kas tiešām nespēja nodrošināt šo pakalpojumu kvalitatīvajā un solītajā apmērā. Un, lai cik tas bēdīgi nebūtu, ir daži veikali, kas jau kļūst par tukšas taras noliktavām. Nereti pakaļ tukšo bunžu un pudeļu krājumiem ierodoties pārāk mazi transporta līdzekļi, kas nespēja visu aizvest, taču LV pārstāve akcentē vēl vienu problēmu. Daudzi nodod netīras pudeles. Ja iepriekš tajās bijis alus, drīz vien no taromātiem sāk vēdīt slikta smaka. To kā vienu no sistēmas trūkumiem izceļ arī Latvijas tirgotāju asociācijas vadītājs. Mazajiem tirgotājiem šobrīd ir jāvāc tāra uz pārtikas kvalitātes sortimentu un cenas rēķinu. Tas nozīmē, ka ir jāizņem daļa platības, kas ir paredzēta pārtikas pārdošanai, lai tur vāktu atkritumus, un pie tam tas ir jādara zālē, tātad atkritumu smaka izplatīsies arī zālē, un, protams, gan nepatīkami ir pārdevējiem, gan apdraudēti pārējo produktu higiēnu. Valsts vides dienests gan kā pašlaik galveno tirgotāju uzdevumu izceļ atlikušo nemarķēto dzērienu pārdošanu vai pārmarķēšanu. Šis daudzums esot 10 līdz 20% no produkcijas veikalos. Depozīta sistēmā vēl jāiekļaujas arī tiem tirgotājiem un ražotājiem, kuri to vēl nav paveikuši. Vājais posms, kas gan nav kritisks sistēmai, ir vēl daži desmit veikali, kuriem būtu jāpieņem obligāti šie dzērieni, bet to nav uzsākuši darīt. Tie vai un vēl joprojām nav noslēgti līgumi, un kā lielākā veikalu ķēde šis te Betas veikalu tīkls, kur ir izvietoti jau arī vairākās Latvijas pilsētās, un ar to tiešām iedzīvotājiem rada būtisks nērtības. Tā kā pievienošanās depozīta sistēmai ar likumu padarīt obligāta, gan valsts vides dienests, gan operators uzskata, ka sistēma dabiski sākšot darboties pilnvērtīgi. Tas, ka jūnijā nodots tik daudz taras, cik iepriekšējos 4 mēnešos kopā, gan esot bijis zināms pārbaudījums sistēmas kapacitātei. Jāņa Rošiem bija tāds labs piemērs tieši apjoma ziņā un savus secinājumus, mēs esam izdarījuši, jā, teiksim, kur varbūt kāds depozīta punkts esošais, kurš ir varbūt uzstādīts neliela izmēra taromāts, kur varbūt prasītos lielāka izmēra taromāta. Jāņa bija varbūt savā ziņā arī tāds netipisks testa periods. Taras depozīta sistēmai drīkst nepievienoties dzērienu ražotāji, kuru produkcijas apjoms nepārsniedz 150 kg gadā. Pārējiem, kuri to nebūs izdarījuši, jārēķinās ar dabas resursu nodokli dubultā apmērā un citām soda sankcijām. Zane Eniņa, RTV.